liikkumas. Ja Järviste. Ja tuleb sinna päris karistusala. Aga mitte kauaks. Saliste on kohal. Kaos tuleb talle siin vabandust. Ael keskena hoiab. Ja nüüd käib seal. Täiesti temast mitu meetrit eemal. Et... Nii vaata, mida järgelaid siit kokku meisterdab. See kord on mehed olemas ja võimalik. Потерпит поражение или сыграет ничью Нарва, то это будет, конечно, действительно болезненный удар. Ja pall kastis saadakse ka suunata, aga seal on praegu Tammek. Ja pall läheb kasti, ei saada seal Tammeka mängijad löögile. Ja, aga nurga löök, kõrge taas sinna taha posti. Ja tuleb järgmine, kuna Apiahil kõik. Ma jalaga sõike sisse keerib pall ja Vaikla on ka siin valmis juba välja tulema, aga pall on päris hea koha peal, aga ei lähe niimoodi, et Kase tagant saaks tulla. Teine pall on muidugi... Ja taas sinna tahad sooni, Kase peale üritati mängida, Kurtšaga lükkab peal välja edasi, Lutsu võimalus, Lubega ja ei, Vaikla tõrje. Ja Luts annab selle palli, Apiah pea peale. Kattega on sunnitud. See löök oli nii tugev, et Vaikla ei julenud siis püüda, vaid pigem pani rusikad vastu. Ja... Löögi väravale või läheb ta ikkagi tsendaruse peale? No, terav pall värava peale võiks tulla. Ida läheb, aga taaskord seal... Sa joonel nii, et Kaljule teine nurgalöök ja nad annab ka siit poolt. Seekord siis Asaku jalaga väljapoole keeravalt. Ja lüüakse puhtaks seegi. Järvelaid küll on sellise moega. Ja ikkagi saab Järvelaid selle palli panna ja hästi ka paneb, aga Apiah on seal vahel praegu esimese hooga. Ja teises olukorras Transimed vahel. Vassiljev saab sinna vahele ja ta otsib veel, aga Apiah vahel ja Irja klaarib ette poole. Raivo Saar. Teemis treener paras too Apiahikse on atgaadin patada mõõta. Atkal labs bumbas atņemšanā Strumī. Ielaužās sod laukumā nav īstur likt tālāk bumbu. Strumījām. Jā, nu tagad Eriks Pons. Standarts situācija. Jā, palicis kā pēdējais aizsarbs. Kā mēs labākiem spēlētājiem otrajā stāvā. Ir palicis pēc centra līnijas. Fortes atkal ātrumā. Tagad tā labokā ir piespēlē sod laukumā. Ikaunieks. Vārtiem, Ikaunieks. Raidēs tur. Daudz. Vēl centrējums un tur stūvs kritienā centās aizsniegties līdz bumbai. Nu, diezgan liela ažitāšu izsauc. Šeit paskamies stūvs sitienu. Tas beidz neatko. Valmierišiem patiet. Un Lazarevs tiek galā ar šo situāciju. Daudz iespējas. Izspēlē šoreiz stūvs sitienu. Iļīns piespēl soda laukumā, ļoti laba piespēl Kaspar momentu Daugavpilī un izvēl. Piespēl tagad soda laukumā Daugavpils sastāvā. Jā, tur Iļīns atkal ir pieslēdzies kreisajā malā, bet Grāznavs ir ļoti. Izspēlē šo te stūru šitien tagad Daugavpilieši. Ir vēl viena piespēl soda laukumā, pagarina bomba atkal Apija. Vēl viens sitiens kā. Valmieras komandai pēdējā uzvara bija pār Jelgavu. Tas bija 15. jūnijā. Tagad laba situācija soda laukumā. Laukuma tuvuma. Un mēģina pēc iespējas ātrāk bumbu nogādāt turpat atpakaļ. Tagad iespēja Liepājai, tomēr neizdodās sitiens. Jā, arī RFS varam teikt pēc optimālais sastāvs. Nu, traumi joprojām ieglāja, kā ar tevi atšķilos ir sājaus. Soda laukumā. Un tur nepārāk veiksmīgi mainiekiem, bet slēgām jāsaka, Valmierieši gan šobrīd Vitslīgas tabulā noslīdējuši uz piekto pozīciju, bet priekšā esošā Ventspils, kurai ir par vienu punktu vairāk.